Itālijas varas iestādes atzinušas, ka ugunsgrēka dēļ bojā gājušo skaits uz sprāmja Normana Atlantika iespējams ir vēl lielāks nekā iepriekš domāts. Līdz šim oficiāli paziņots par 10 bojā gājušiem. Tas saistīts ar neprecizitātēm pasažieru reģistrā un faktu, ka uz kuģa bijuši bezbiļetnieki. Pašlaik varas iestādēm nav ziņu par vairāk nekā 40 iespējamiem pasažieriem. Aptuveni 400 pasažieru lielākoties no Grieķijas iepriekš no prāmja tika evakuēti un militārajā lidostā Elefsis, netālu no Atēnām, viņu sagaidīja arī žurnāliste Ela Semjonova. Viņa šobrīd mums pievienojas pa tālruni. Ela, labvakar, tu šodien sarunājies ar šiem pasažieriem, ko viņi tev stāstīja? Labvakar, Jāni, labvakar, cienījumais skatītāji. Tik tiešām esmu runājusi ar šiem izglābtajiem cilvēkiem kopumā vakar, un tas bija vakar, vēl vakarā, kad ir atgriezušies 43 izglābtie pasažieri, un teikšu atklāti emocionāli bija diezgan smagi, jo nevienu reizi vienu asaru saviesās acīs arī man, un klausoties, ko saka izdzīvojušiem. Varēja novērot viņu slapju apģērbu telefonu maisiņos, un nekāds cita manta viņiem pat kā nav bijis. Redzot, kā vecāki bērni un arī tuvinieki, nespējot savaldīt asaras, apskaidrot savus mīļos cilvēkus, beidzot sagaidījuši viņus atgriežamies dzīvus. Diemžēl man nāca priekšā arī citi cilvēki, kas ieradušies cerībā ieraudzīt arī savus radiniekus, bet velti. Un neviens tā arī nav varējis teikt, vai šie prāmi pasažieri ir izdzīvojuši vai nē. Galvenais, ko stāstīja izglābtie, ir bijusi šausmīga Ela, kurai viņi gājuši cauri melni indīgi dūmi, kājas dedzinājusi sakarsusī grīda, līdz pat 7 metrus augsti viļņi, augsts vējš, lietus un sniegs. Pasažieru vidū valdīs panika, daudzi stāsta, ka ir redzējuši cilvēku slepcami turā, kravas mašīna vadītāji stāstījuši, ka viņi kolēģi gulējuši savās mašīnās un tādā veidā varējuši nokļūt uguns slapkā. Cietušie arī visi kā viens stāstījuši par ārkārtīgi neprofesionālu kuģa ekipāžas rīcību, minēšu dažus piemērus. Pirmkārt, pasažieri paši sajutuši dūmu smaku, atvēruši, ka viņiem draud briesmas un sākuši modināt citus pasažierus. Nebija ne trauksmes signāli, netika iedarbināta ugunsdzēšanas sistēma, neviens no apkalpes locekļiem vispār nav varējis sniegt kādas instrukcijas, nedz arī vispār ieviet kādu kārtību. Nu, pat arī kļuva zināms, ka par ugunsgrēku uz kuģa Grieķijas glābšanas dienestiem paziņojas kāds pasažieris, zvanot pa telefonu 112, nevis kapteinis. Un starp cik kapteinis vispār nav spējis izteikties grieķiski, tāpēc glābšanas darbos centrālo lomu uzņēmās itāļu puse. Tagad prāmja kapteinis, šis ir Itālijas pilsonis un arī Itālijas kuģa īpašnieks uzņēmums Anek, iespējams var tikt apsūdzēt cilvēku slepkavībā.